Re, viss ēters ir te! Rīts joprojām visai dzestras vēl saustrumos, tur gaisa temperatūra ap plus 4, plus 6 grādiem, citvietā svārstās plus 5, plus 10 grādu robežās, un pūš lēns līdz mērens austrumu puses vējš, un dažviet valsts austrumos arī ir sabiezējusi miglu, un tur redzamība arī pasliktinās zem 500 metriem. Dienā savukārt diena būs visai mākoņaina, dienas laikā gan būtiski nokrišņi nav gaidām, bet vakarpusē Latvijai no dienvidiem pietuvosies plaša nokrišņu zona, kas jau daudz viet tad naktī uz ceturtdienu arī atnesīs lietu. Diena vairs nebūs tik silta kā vakar, gaisa temperatūra sasniegs plus 11, plus 15 grādus, un siltāks laiks ir gaidāms valsts rietumos, kā arī valsts centrālajā daļā, tur tad termometrs stabiņš pakāpsies līdz šai te plus 15, plus 16 grādu atzīmēm. Un dienas laikā arī pastiprināsies vējš Kurzemes piekrastē, kā arī vietām Kurzemē vēja brāzmas var sasniegt 14 līdz 15 metrus sekundē, brīžiem arī 16 metrus sekundē. Tomēr lielus postījumus šāds vējš nenesīs, tomēr tas zarus var nedaudz papurināt un kāds koka zars arī var lūst. Bet par tālākajām dienām runājot un vēl par to, kāda laikapstākļa ir gaidām galvaspilsētā. Šodien Rīgā liela nokrišņa arī nav gaidāma, laiks būs lielākoties savs. Dienas laikā gaisa temperatūra sasniegs plus 13, plus 14 grādus, bet uz vakarpusi jau pakāpeniski kļūs arī dzestrāks. Un tad par tālākajām dienām. Tā kā nokrišņu zona sasniegs Latviju vairāk naktī uz ceturtdienu, tad ceturtdiena būs lietaina. Lietus gaidāms teju visā valstī un tāpat pastāv arī neliels negaisa risks dienas laikā. Piektdienas savukārt nokrišņu intensitāte nedaudz mazināsies un lietus būs gaidāms tikai vietām. Naktīs gaisa temperatūra lielākoties būs plus 3, plus 7 grādu robežās valsts lielākajā daļā, bet siltākas naktis aizritēs piekrastē, tur gaisa temperatūra svārstīsies ap plus 7 plus 10 grādiem. Savukārt dienlaikā termometrs stabiņš nepārsniegs plus 7 plus 14 grādu atzīmi. Un šī brīža prognoze liecina, ka arī līdz pat nedēļas izskaņai laikapstākļi saglabāsies ļoti līdzīgi. Brīžiem sagaidīsim lietu, bet brīžiem tātad arī būs sausāki brīži un arī, kad uzspīdēs saule, tomēr gaisa temperatūrā būtiskas izmaiņas nebūs. Un arī par ūdens temperatūru. Ūdens temperatūra šobrīd Latvijas ūdens tilpēs pārsvarā svārstās no plus 11 līdz plus 16 grādiem. Savukārt Baltijas jūras un arī Rīgas līča piekrastē ūdens temperatūra ir ap plus 11 plus 4.